Pateicoties glābējdarbam Lielvārdei, notikušā izklaides kuģīša avārija postījums vidēji nav radījusi. Kuģīša glābšanas darbi varētu ilgt vēl dažas dienas, bet īpašnieks sola, ka jau vasaras beigās tas pilsētas viesus atkal varētu vest ekskursijās pa Daugavu. Par Titaniku iesauktā kuģīša liktenim līdz sekoja Aigars Lastiņš. Izklaides kuģītes līgo daļai zem ūdens pakļuva nedēļas nogalē. Tehniskās apkopes veikšanai tas bija izvilkts uz sēkļa, bet kad darbi bija noslēgušies, saimnieki gaidīja, kad tuvējais ķeguma Hess atkal pacels ūdens līmeni, lai kuģītis pats iesliedātu ūdenī. Tomēr pretēji gaidītiem elektrostacija ūdens līmeni nevis pacēlus, bet gan samazinājusi vēl vairāk. Tādēļ kuģa dibens nosēdies uz smilšu kraujas, bet pakaļgals, kas ir vairāk kārt smagāks par priekšgalu, paslīdējis zem ūdens. Tobrīd uz klāja atradās arī kuģa īpašnieks. Kritiskā situācija. Te uzreiz momentāli to kritisko situāciju paliek tas, ka mani pārlauziets un mani paceļ augšā. Es redzu, kad es no krasta paceļos. Tagad, kā redziet, ir pacelts uz metri. Tad tas metris, ko bija pārlauziens, uzreiz aizmugurē nogāja zem ūdens ap metri. Sakarā to līniju viņa garums un attālums no tās uzreiz mums paņēma puskorpusu ūdenī. Pa durvīm un ventilācijas atverēm kuģī sācis gāsties ūdens, ko izsūknēt pašu spēkiem nebūtu iespējams, tādēļ palīgās augti glābēji. Nu, vakar pēcpusdienā bija saņemts izsaukums, ka Lielvārdē Daugavas pietekāja nogrimis, daļēji nogrimis kuģis. Ierodoties notikuma vietā vakar jau bija veikti glābšanas darbi, tas ir izliktas ierobežojošās bonas un apsorbējošās bonas. Kuģa degvielas tvertne nav bojāta, bet ūdenī izplūdusi degviela, kas atradās zem ūdens pakļuvušajā motortelpā. Tas savākšanai piesaistīts uzņēmums Eko Osta. Sarežģījumi ir tādi, ka sarežģīta vieta, lai piekļūtu smago tehniku. Bet, kas attiecas par avāriju, tad viss veiksmīgi norobežots jau vakar. Uz ārpus nekāds piesārņojums nav izgājis un šobrīd veicam savākšanas darbus no ūdens virsmas noslēgtajā akvatorijā. No rīta pusē jau visi lielākā daļa ir savākta, tagad kuģi iekšpusē pumpējam. Arī valsts vides dienests atzīst, ka glābēji strādājuši visaugstākajā līmenī. Cik degvielas īsti noplūdes, gan vēl precīzi pateikt nevar. Varētu būt kādi pāris litri līdz pār 10 litriem, jā, grūti šo mirkli tā, jo, teiksim, apmēram 50 gramu šo zaigojošo plēvīti, nu, nosaic vienu futbola lauku. Ģirds Strots ar kuģīša līgo vēsturi saistīts jau kopš 80. Gadu sākuma, kad viņš izstrādājis projektu tā eksploatācijai. 90. Gados viņš to arī privatizējis, bet zūdot pieprasījumam kuģi nācies pārdot. Tikai gadu pēc pārdošanas jaunie īpašnieki kuģim ļāva nogrimt Daugavā, kur tas vairākus gadus nostavēja līcī netālu no galvenā pilsētā iebraucošā ceļa, tā izpelnīdamies palamu Titaniks. 2007. Gadā tas atkal nonāca Stroda īpašumā un tika atjaunots. Kaut tas atkal pakļuvis zem ūdens, īpašnieks sola, ka vēsturei atkārtoties neļaus. Ja izsaukts ūdens līdējs, kas aizdarīs zem ūdens pakļuvušās atveres, bet pēc tam atlikušais ūdens tiks izsūknēts un kuģis pacelts virs ūdens. Kuģīša glābšanas darbi varētu aizņemt vēl dažas dienas, bet īpašnieks sola, ka jau vasaras beigās tas pilsētas viesus varētu atkal vest kruīzos pa Daugavu. Aigars Lazdiņš, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.